Esiet sveicināti Sargs LV un Latvijas armijas skatītāji. 2023. gads tuvojās savam noslēgumam. Jā, diemžēl šis nebija tas gads, kad mēs būtu svinējuši Ukrainas bruņoto spēku uzvaru pār Krievijas agresoru valsts iebrucējiem. Bet tas jebkurā gadījumā nelika atslāpumus pašiem savā aizsardzības nozarē un lika virzīties ar daudz straujākiem soļiem uz priekšu, lai mēs, nu, attiecīgi jau vadoties no tās pieredzes, kādu Krievija, diemžēl, ir sarīkojas Ukrainā, varētu nostiprināt pašu savu aizsardzību tā, lai izvairītos no šiem iespējamajiem draudiem. Un par to, kāds šis gads ir bijis, es uz sarunu esmu aicinājis Aizsardzības ministrijas valsts sekretāri Jāni Garsonu. Mēs tad arī atskatīsimies uz tiem mūsuprāt, teiksim tā pēc Sargs LV, domām būtiskākajiem un svarīgākajiem notikumiem mūsu nozarē. Ja nāktos raksturot, kā jūs to raksturot, faktiski, kas varbūt tādas trīs kaut kādas lietas, ko jūs pats gribētu iedot, kas ir bijis tas svarīgākais? Es domāju, valsts aizsardzības dienesta ieviešana, nu, tā manuprāt, ir tāda visbūtiskākā reforma, jo nu, es savādāk to nesauktu, tā ir reforma, un faktiski visdrīzāk mums vēl kādu laiku būs jāpielāgojas un daudz lietas jāmaina, lai pilnībā ieviestu. Otru lietu es noteikti teiktu arī valsts aizsardzības koncepciju, valsts aizsardzības jaunās koncepcijas apstiprināšanu un kādēļ, jo iespējams tas var dažreiz riekās, ka tas tāds formāls dokuments, bet... Vairums ļaužu tā uzstāvē. Nu, jā, bet nē, es teiktu, ka manuprāt, tas ir svarīgs divu iemeslu pēc. Viens ir šis dokuments nu, pirmo reizi ir pacēlis latiņu uz NBS skaitliskā sastāva palielināšanā, un man liekas, šitiem koncepcijām minētie 31 tūkstoši NBS struktūra un 30 tūkstoši sagatavota rezerve. Nu, tas ir jau būtisks ambīcijas cēlums, un manuprāt, nu, tas tagad svarīgākais ir kā sagatavot šo te visu, kā novest līdz teiksim, līdz tam, ka tie 31 tūkstots arī ir. Un ne tikai ir, bet arī apģērbti un apbruņoti. Un tad otrs, es teiktu, šajā pašā koncepcijā būtiskais jautājums ir robežas faktiski militarizācija. Varbūt es nebaidīšos teikt lietot šo terminu. Un tad trešais, ja tāds varētu būt, ka es teiktu tā viss industrijas bloks, manuprāt, nu, mēs esam situācijā, kad mēs redzam, ka industrija, nu, ne tikai mēs esam runājuši faktiski jau vairāk kā 5 gadus, kad piegāžu drošība ir svarīga. Nu, tagad mēs redzam arī, kad Eiropas Savienība un NATO sāk atzīst, kad jā, kaut kas ir jādara šajā labā. Un, nu jā, un pēdējais, es teiktu, viss, kas saistīts ar Kanādas brigādes attīstību, Sēlijas poligons, nu, man liekas, tādēļ kopumā, es te, atskatoties, man ir jāsaka liels paldies gan ministrijas darbiniekiem, gan arī bruņotiem spēkiem un Vamojcam, Valicam, kad faktiski, nu, ja mēs atskatāmies, kas ir izdarīts, tad, nu, tad faktiski ļoti daudz lietas, kas ir izdarītas, un tas nav tā, kad tas neprasa pūles. Tādēļ, nu, man liekas, es ļoti gribētu pateikties visiem ministrijas darbiniekam, kas ir strādājuši un ielikuši. Manuprāt, viņi ir panākuši ļoti labus rezultātus. Jā, teikst, ka jūs nosauktie notikumi būtībā lielā mērā sakrīt arī tiem, ko mēs esam atlasījuši. Es domāju, ka daram tā, ka tagad mēs skatāmies video, un tad mēs arī tad paprognozēsim faktiski nākamajā gadā, kā tas varētu izskatīties. Turpinoties karam Ukrainā, agresora valsts Krievija mainījusi taktiku, pārvēršot savu agresiju par novājināšanas karu. Paralēli Krievija ir sākusi atklātu hibrīdu agresiju pret rietumiem, bojājot zemūdens kritisko infrastruktūru, veicot psiholoģiskās un kiberoperācijas, kā arī sekmējot nelikumīgu migrāciju. Uz šiem izaicinājumiem atbildi ir gan individuāla, gan kolektīva. Apvienoto reaģēšanas spēku valsts ir norīkojušas vairāk karakuģu Baltijas jūrā, savukārt Nacionālajie bruņotie spēki pastiprināja atbalstu Austrumu robežas apsardzē.
Pirmo reizi Latvijas vēsturē Nacionālajie bruņotie spēki veica divu robežu šķērsošanas punktu ar Baltkrieviju un Krieviju fizisku slēgšanu. Arvien agresīvākā Kremļa retorika liek nopietnāk domāt par vienotiem reģionāla līmeņa robežu stiprināšanas plāniem, tostarp gatavojoties arī visas austrumu robežas militārai aizsardzībai. Šodien, starp citu, 666. Kara diena Ukrainā, ko varētu novēlēt Krieviem? Nu, es domāju, mēs viņam varam novēlēt vienīgi šīs valsts sabrukumu, kas, manuprāt, ir vienīgais risinājums, es teiktu, sabrukumu un sadalīšanos, kas varētu būt vienīgais risinājums, kādā var mazināties draudi, kas nāk no Krievijas. Jo, diemžēl, nu, mans personīgais uzskats tāds, ka pie jebkura cita scenārija mēs būsim joprojām pakļauti Krievijas draudiem, un ar to mums jārēķinās. Ja mēs sadalām šo jautājumu, tad es vairākās sastāvdaļās, tad nu, ir izskanējuši šajā laikā daudz un dažādi brīdinājumi arī uz mūsu puses, protams, uz Baltijas valstīm, uz Poliju, ka, Un tagad mēs arī redzam to kontekstu, ja, kad kongress vēl aizvien no pieņēmis atbalstu paketu Ukraina, Eiropas Savienība, Ungārijas bloķēšanas dēļ vēl aizvien nav apstiprinājis arī šo savu palīdzības paketu. Ja. Un Ukraiņa arvien skaļāk zvan šos trauksmes zvans un saka, ka nu, vīrums daudz tā kā iet un lādiņus beigām, ja, un vien brīdī Krievija var sākt vinēt ja, kaujas laukā. Kas šajā laikā ir jādara mums un cik īsti mums ir palikusi liela tā brīvā laika daļa, ko mēs varam sagatavoties iespējams sliktākajiem un cik reāli mēs pa šiem, nezinu, nu, cik mums tie gadi ir atlikuši, varam sagatavoties, lai viņus atturētu. Nē, nu, valsts aizsardzības koncepcijā tā arī vēl viena, manuprāt, būtiska lieta, kas ir arī fiksēta, un tie, tur ir dots termiņš 5 gadi. Protams, ka tas nav tāds, man ir jautājuši, nu, no kuras dienas skaitam. Nu, protams, tas nav tāds iesists no viena, teiksim, no 1. Janvāra 24. Gada līdz 21. Janvārim 29. Gada. Man liekas, ir būtiskākais tas, ka mēs saprotam, ka mums ir ierobežots laiks, lai sagatavoties. Un, protams, interesanti, ka mēs, kad apstiprinājām koncepciju, daži cilvēki to pamanīja, bet, nu, faktiski uzmanību vairāk pievērš tad, kad kāds polijas ģenerālis par to pasaka, vai arī, nu, beidzot arī Vācu aizsardzības ministrs pasaka, kad mums ir ierobežots laiks, lai sagatavoties. Nu, kopumā, manuprāt, mums ir jākoncentrē mūsu visas pūles, iespējams jāatmet viss liekais un jākoncentrē uz to, lai bruņotie spēki sasniegtu maksimāli lielu personālu sastāvu un skaitlisko sastāvu plus, lai tas būtu ne tikai ekipējums un cilvēki, bet lai tas, mēs sasniegtu arī maksimāli augstu kaujas gatavību. Un šeit es domāju, tie lielākie izaicinājumi ir nodrošinājums, kas jāattīsta, jo īpaši kaujas nodrošinājums un attiecībā Un otra lieta, jā, nu, tā ir robeža, jo, manuprāt, nu, mēs vairāk un vairāk redzam, ka tā koncepcija par mobīlo karadarbību, kāda faktiski eksistē pēdējos 30 gadus, nu, viņa visdrīzāk nebūs efektīva, jo īpaši, ja mēs negribam zaudēt savu teritoriju un tādēļ faktiski nocietinātu pozīciju veidošana, manuprāt, ir svarīga. Un tas arī ir vienīgais veids patiesībā, kā pasargāt tos pašus karavīrus un zemesargus. Ja būsim atklāti, viena lieta, vai jūs sēžat, vai es, kā zemesargs ložbetnējnieks, sēžu vienkārši ceļa malā ar
ar ložmetēju piesadzies ar aiz kaut kādu koka, vai es arī sēžu betona bunkurā, lai kaut vai tas būtu ļoti maziņš. Tā kā, nu, manuprāt, šīs ir lietas, kuras principā jāpārskata un jāstrādā maksimāli, lai 5 gadu laikā mēs sasniegtu daudz rezultātus un faktiski, jo, manuprāt, vienīgais, kā mēs varam atturēt, parādīt, ka mēs esam gatavi, un, jo savādāk tas nestrādā. Mēs varam, protams, izlikties un daudz runāt, kā mēs kaut ko daram, bet nu, pretinieks vērtē nevis vārdus, bet darbus. Un tādēļ faktiski, nu, šie būtu tie jautājumi, kas ir jārisina, lai mēs būtu gatavi. Plus, protams, industrija, jo jādomā, kādā veidā nodrošināt visas apgādes vajadzības, jo mēs redzam, ka tu, faktiski tas patēriņš munīcijas un vispārējā patēriņš kaujas laukā ir liels. Un tur ir vajadzīga arī nopietna industriālā bāze, lai šādu karu vinnētu. Ja par robežu runājam, tad viens Ukrainas militārais eksperts norādīja, ka tas, kas jādara Baltijas valstīm, būtībā tas jau ir jāsāk tagad jau veidot mīnu lauki. Nu, mēs esam Otavas konvencijas dalību valsts, bet vai... Nu, Te nebūtu jāsāk domāt arī par iespējams šīs pozīcijas maiņu, ņemot vērā to, ka Krievija ir nu, atklāt šīs normas neievēro, un turpat ir šīs te POM-1 mīnas, ko viņi izmanto, kuras principā pat ar detektoru nevar atrast, viņus vispār kasetēm izbārsta. Un... Ne, nu, es domāju, kopumā te mums, manuprāt, ir svarīgi sabiedrībā panākt šo izpratni, kā šis ir tiešām periods, kad mums kaut kas jādara. Man liekas, mēs joprojām... Sabiedrība to sapratus vai ne? Nu, es domāju, ka pašlaik mēs esam situācijā, kad nu, visi tas ir skaisti par to runāt, tas nonāk ziņu virsrakstos, bet manuprāt, mēs neesam tur vēl. Nav tā vīra Latgalē, kas atnāk ar to lāpstu un pasaka, viss tagad es te roku ieraku. Jā, ir uztraukums, un, protams, tas nav labi, kad attiecīgi sabiedrībā valda tāds uztraukums, bet manuprāt, te ar vienu ar uztraukumu nepietiek. Ir jautājums par to, kā sagatavoties. Un tas sagatavoties nav tikai viens, ir, protams, ir šis te NBS bloks, kur mums jākāpina gan personāliskais, gan valsts aizsardzības dienesta skaitliskais sastāvs. Bet otrs, nu, mums arī pašiem tad arī beidzot jāpasaka, nu, kādēļ es nestāju uz zemesardzē. Nu, kādēļ es neiju, neizēju kaut kādus kursus, jo, manuprāt, nu, šis ir tikai šādā veidā mēs varam būt sagatavoti, ja mēs apzināmies, un nu, nevajadzētu arī, nevajag pārāk, nav pamata panikai, nu, jo tieši tā, tikai tas, ka šis sagatavots, tas ir spējīgs arī augstasinīgi un ar visu nepieciešamo novērst šos te apdraudējumus. Tādēļ es teiktu, mēs vēl īsti neesam sabiedrībā tajā stāvoklī, kad visi apzinātos, ne tikai apzinātos, bet arī sāktu darīt. Somija principā gatavojās šeit iespējamai savu robežu aizsardzībai, turpat zemes tiek atpirktas jau, kad kaut kādi soļi no mūsu puses varētu tāpat spērti šo pirmo aizsardzības būvi veidošanai un kādiem tiem mehānismiem tur jābūt? Nu, es domāju, ka te pašlaik bruņotie spēki strādā jau pie plāna konkrēta kādā veidā, tad, kas būtu tie pasākumi. Un tālāk tad jau jāsāk teiksim, īstenot un nu, faktiski dabā jānosprauž šos te pretmobilitātes koridorus. Bet nu, ir
manuprāt, ir pavisam vienkārši lietas, kā vienkārši jāpārroka visu ceļi, ir, kas ir pāri robežai un kuru teoretiski vienkārši var vienā bruņmašīna izskriet cauri, pat ja tur ir žoks. Un attiecīgi iezīmēt šos te pretmobilitātes koridorus un tālāk jau rīkoties. Plus, protams, kapacitāte bloķēt šos te robežpunktus un un es domāju, ka šī te, nu, kaut kādas nocietinājuma pozīcijas tā un privāti īpašumi mēs paņems pat nav tas teiksim, grūtākais, jo nu, mēs esam, manuprāt, raduši dažādas risinājumus jau gan tās pašas robežas izbūvē, gan arī Sēlijas poligonā attiecīgi būvniecībai, kur ir juridiski risinājumi kādā veidā ātri, teiksim, vai nu vienoties ar īpašnieku, vai arī, nu, tikpat labi var šī zeme arī palikt īpašniekam, vienkārši to var maksāt kaut kādu kompensāciju par šīs būves atrašanos. Jo, nu, es pieļauju, ka... Neviens jau tur negribēs to samstāku dzīvi. Tā kā, nu, bet, nu, arī, es domāju, atgriežoties pie tava jautājuma par kājnieku mīnām, nu, jā, nu, tas arī, man liekas, ir daļa no šīs te, patiesībā, no šīs sabiedrības diskusijas, kuru tad ir jāizdiskutē, nu, kādas tad ir alternatīvas, jo... No Ukrainas akts ir efektīvi. Jā, jā, es arī teiktu, ka tas ir efektīvi, jo turklāt, nu, es domāju, no dažādiem viedokļiem raugoties, robežas mīnu uzstādīšana uz robežas un es teiktu, te mēs atkal, lai nav pārpratuma, mīnas neuzstāda ikdienā, bet situācija eskalējoties, tās laicīgi tiek uzstādītas. Bet nu, tā alternatīva ir tāda, vai nu mēs apturam uz robežas un attiecīgi mēs nodrošinamies, kad robeža ir aizsargāta, vai tajā brīdī nu, alternatīva ir, ja mēs to nespējam izdarīt, tad nu, tā reidinamies, ka nu, Krievija nāks ar savām mīnām un mēs redzam, kas notiek Ukrainā okupētājās teritorijās. Tā kā, nu, es teiktu, tur tie, teiksim, svara kausa noteikti, noslēdzās pa labu tam, ka mums ir jādara viss, un jālieto visi efektīvie līdzekļi, lai apturētu pretinieku uz robežas. Un, manuprāt, bet skaidrs, ka tas ir jāizdiskutē un jābūt izpratnē sabiedrībā par šo jautājumu. Otrs tas notikums, ko mēs esam ierindojuši mūsu top 5 niekādā šī sadarbības stiprināšana ar mūsu sabiedrotēm un skatāmies video. Kanāda ir uzsākusi procesu par tās vadītās NATO daudznacionālās kaujas grupas Latvijā transformāciju par pilna līmeņa brigādi. Novembra sākumā Latvijā ieradās 15 Kanādas kaujas tanki Leopard 2, savukārt decembrī viesojoties Latvijā, Kanādas aizsardzības ministrs Bills Blairs izziņoja vēl plašāku spēku pastiprināšanu. Kanādas kontingents pieaugs līdz 2200 karavīriem, tad tiks izvietota armijas aviācija, prettanku un pretgaisa raķets, pretdronu sistēmas, kā arī bezpilota novērošanas iekārtas. Papildus Kanāda investēs 15 miljonus ASV dolāru infrastruktūras izbūvēja ādažu bāzē. Savukārt Latvija, gatavojoties sabiedroto uzņemšanai, sākusi darbs pie jaunā Sēlijas poligona un bāzes izveides. Jā, redzējām jau šo te sižetu par to, ka pamazām, nu, šie te Kanādas personāls sastāvs šeit sāk kāpt, ir arī jauns spējas nāk klāt, bet ir šis te uzstādījums par brigādes līmeņu kaujas vienības veidošanu, nu, cik tālu mēs esam līdz tādai pilnvērtīgai brigādai šobrīd, kad viņu varētu sākt beidzot operēt kā atsevišķi jau? Pašlaik teiktu, viss pēc plāna notiek. Ne, ja nopietni, tad faktiski mēs redzam jau tās, kā arī plānā bija paredzēts, tad mēs redzam jau daļa tehnikas, nu, tādi kā tanki tiek ir atvesti, tiek veidots attiecīgi arī brigādes komanda elementi jau, un tam tiek arī attiecīgi pielāgota infrastruktūra, un katrā
ziņā Kanāda arī runā ar sabiedrotēm tālāk, lai tad arī skaitliskā sastāvā gan spēju ziņā varētu sasniegt šos te mērķus. Un tas pašreizējais plāns paredz, kad attiecīgi brigāde varētu jau kaut kādā izmērumā skaitliskā sastāvā varētu tikt izveidota 26. Gadā, kas, protams, arī prasīs no mums vairākas lietas kā infrastruktūra un nepieciešamais atbalsts. Un, protams, skaidrs, ka ar šo palielināsies arī Kanādas kopumā pārstāvniecība šeit, tā varētu teikt, jo būs vairāk militāra personas vai virsnieki, kuri dzīvos jau ne tikai šajā te Latvijā ieradīsies ne tikai uz 6 mēnešu rotāciju, kā teiksim, lielākā daļa tagad, bet pieaugs virsnieki, kas atradīsies uz 3 gadu rotāciju, nozīmē, ka būs ģimenes bērni, būs vajadzīgi bērnu dāļu skolas un tam līdzīgi. Startautiskās. Jā, tieši tā. Un protams, kad nu, mēs lai kā gribētu, bet nu, visdrīzāk šie, kas būs atbraukuši uz ilgāku periodu, tie būs visdrīzāk dislocēti pierīgā, jo skaidrs, ka teiksim, reģionos skolas un vispārējā atbalstu mēs nespēsim nodrošināt. Ja mēs pieņemam, ka ar laiku šeit izveidosies šī pilna līmeņa brigāde, kas būs atsevišķi ar savu komandvadības elementu, nu, principā rīkosies neatkarīgi jau no sauszemes spēku mehanizētās brigādes, kurā šobrīd šis starptautiskais elements ir integrēts, ko tas paredz būtībā nākotnē, vai tas arī neparedz to, ka mums būs jādomā, kā šo te sauszemes spēku mehanizēto brigādi tad nokomplektēt ar tām visām spējām, kas šobrīd tur iztrūkst. Nu, ja mēs runājam par iespējams kaut kādām kājnieku kaujas mašīnām perspektīvā, tad, nu, kā saka, paši virsnieki, tad tas nāk tikai komplektā ar tankiem un citām šīm lietām. Ne, nu, es domāju, nu, pirmais jautājums mums jāatbild personāls. Un ja mēs spējam nokomplektēt no valsts aizsardzības dienesta pilnu brigādi, tad mēs arī varam domāt par ekipējumu, jo nu, tas, kas, manuprāt, vissliktākais varētu būt, ka mēs sapērkam ekipējumu un nav cilvēki. Un tādā situācijā mēs noteikti nedrīkstam nonākt. Tādēļ šie te visi attīstības plāni, brigādes, protams, ka mums ir vajadzīga viena pilnvērtīga mehanizēta brigāde, un lai vinnētu vispār jebkuru kauju, tad tie būs saistīti, ir brigādes attīstība būs saistīta, protams, ar izvietojumu un attiecīgi infrastruktūru. Un skaidrs, ka nu, ādažos būs jābalansē starp sabiedrotējiem savām vienībām, un tādēļ būs jāskatās, kas attiecīgi tiek izvietots Sēlijas jaunajā poligonā un Sēlijas bāzē, vai arī teiksim, citā infrastruktūrā, kas faktiski tiek attīstīta. Nu, tas arī lielā mērā, es domāju, atkarīgs no bruņoto spēku operacionālā izvērtējuma, kur šo vienību atrašanās ir viss loģiskākā. Mhm. Sauszemnieki varētu perspektīvā doties uz šo te jauno Sēlijas bāzi, tā būs izveidota. Nu, es domāju, ka šie lēmumi agri vai vēl būs jāpieņem, vai tas pilnībā vai nē, tā ir cita lieta, bet nu, skaidrs, ka ādažos viss divas brigādes izvietot nav iespējams. Tur jau tagad jau ir par šaursāku ļoti, jā. Skatāmies tad mūsu nākamo video, jo viens ir tas, ka mums vajag vairāk karavīru, ka mums vajag vairāk ieroču, bet otrs vai būs ar ko šaut. Krievijas pilnamēroga agresija pret Ukrainu ir radījusi deficītu bruņojuma tirgu. Ieroču noliktavas Eiropā un Amerikā pēc palīdzības sniegšanas Ukrainai ir pustukšas, un tās jāpiepilda atkal. Tomēr bruņojuma ražošanas jaudas aizvadīto 30 gadu laikā ir tikušas mazinātas. Straujā pieprasījuma apstākļos tās nespēja ātri reaģēt un izpildīt pasūtījumus. Redzot tirgus nepilnības, Saima konceptuāli virzīja tālākai izskatīšanai aizsardzības industrijas likumu. Savukārt novembra beigās tika dibināta Valsts aizsardzības korporācija. Tā, kopā ar privātajiem partneriem, veidos kopuzņēmumus, munīcijas un to sastāvdaļu ražošanai Latvijā.
Kā izskatās, kad tad mēs varētu nonākt pie kaut kāda pirmā šāda ražojošā uzņēmuma? Saprot, tas, kas mūs galvenokārt interesē, tā ir munīcija. Ir bijuši daudz centieni visus šos iepriekšējos gadus ražot. Nu, jāsaka, tā kā, nu, kaut ko bišķi varam saražot, bet ne tādos apjomos, kā šobrīd ir nepieciešams. Un tā arī nespējam vēl aizvien artilērijas munīciju. Kad būs pirmā ražotne, kad pirmie Latvijā ražotie lādiņi nonāks NBS? Nu, pašlaik tie nebūs lādiņi, bet nu, daļa no lādiņa, tas ir modulārais sprākstvielu, artilērijas lādiņa modulārais sprākstvielu sistēmas bloks. Tas ir kas? Tas ir, nu, tas faktiski, ja tā parastā, parastas munīcijas terminos runājot, tas ir faktiski tā kapsele, daļa no kapseles, bet arī daļa no pulvere, jo tas ir tā, faktiski šos blokus liek artilērijas, tā kad ieliek artilērijas lādiņu un liek iekšā šos blokus atbilstoši, cik nepieciešams. Tā kā, nu, tas būs pirma, un es ceru, ka atbilstoši atsošiem plānam tas varētu jau notikt līdz 26. Gadā. Tā kā, nu, man liekas, kopumā mums ir jādomā pie tā, kādā veidā atnest tehnoloģijas, un šis bija, man liekas, ļoti labs projekts, kādā veidā mēs faktiski nu, tā, bez jebkādiem nu, lieliem ieguldījumiem, nu, ne ieguldījumi, bet saistībām no mūsu puses mēs faktiski tiekam iekšā starptautiskās ķēdēs, un tas ir ļoti būtiski, lai nu, mēs neuzbūvētu vienkārši rūpnīcu un pēc tam domātu, kur mēs to visu liekam, jo, protams, ka tie apjomi, kas ir bruņotiem spēkiem nepieciešami, tie ir, nav tādi, kas, teiksim, spēj nosekt visu rūpnīcas jaudu. Bet, nu, manuprāt, tālāk arī ar šo te kapitāla sabiedrības izveidošanu jāskatās tajos virzienos, kur ir iestrādes esošās, kur ir komersanti, kas ir radījuši produktus un, attiecīgi, komersanti, kuri gatavi veidot tad kopuzņēmumus, jo, manuprāt, tas būtiski, kad arī šādā veidā tiek dots atbalsts komersantam, bet no otras puses mēs arī samazinām riskus veidojot kopuzņēmumus, vai teiksim, jo nu, mēs spējam tad kontrolēt, kas notiek, vai nav tā, kad... Ka vienu dienu viņš sāk tirgot jā. Tiem, kam nevajag, vai ne? Nē, nē, to viņš nevar, bet nu, ka vienkārši, ka netiek, jo mēs Tā lielākā problēma ar mūsu industriju tāda, ka tie ir mazi parasti uzņēmumi, kuriem nu, ir ļoti liels izaicinājums pāraukt tādā lielākā masveida ražošanā. Un tas būtu tas, kur teiksim, mūsu SIE valsts aizsardzības korporācija varētu iesaistīties un sniegt atbalstu gan administratīvi, gan arī attiecīgi garantējot šo te finansējumu. Bet nu, es domāju, kopumā, ja mēs gribam drošināties, tad viss mums jādomā kādā veidā munīcijas un to, un jo īpaši tās izejvielas un sastāvdaļas spēt nodrošināt, un man joprojām tas, teiksim, lielākais piemērs ir Somija, kura neskatoties uz visu, kas ir, teiksim, to, kad šīs te miera laika dividendes pēc 90. Gadiem viņi saglabājuši pilnu ražošanas ciklu, tai skaitā arī artilērijai 155 mm lādiņiem. Nu, Somijā bija vēsturiski jau diezgan tāda drūma pieredze ar Krieviju, bet daudz te šī procesa gaitā izskanēja tāda kritika. Jā, nu tagad mēs nopirksim dārgas iekārtas, izveidosim kopuzņēmumus, saguldīsim naudu un tad pienāks Nē, nu dod Dievs vai ne, bet tāds brīdis kā 90. Gadu sākumā, ka nu, nav tāda aktuāla draudu. Un tad būs viss slikti un sāksies jautājumi, nu, kāpēc tu to naudu tērējāt? Ne, nu, te, es teiktu vairākas lietas. Pirmā lieta, nu, pirmkārt, ir, jebkurā lietā ir jāizstrādā biznesa plāns un jebkura lieta atpērkas kaut kādā noteiktā periodā. Un pašlaik, ja domāju, jo ātrāk kaut kas tiek radīts, jo ātrāk, jo pie esošās situācijas tā atpirkšanās ir ļoti ātra, jo faktiski tirgu ir ļoti liels deficīts, jo īpaši izejvielām un tādēļ un jārēķinās, ka Eiropa ir iztukšojusi savus krājumus.
Un, lai spētu krājumus atjaunot, tas aprēķins ir tāds, ka būs pieprasījums vismaz nākamie 10 gadi. Pieprasījums ir garantēts. Un tie, es domāju, lielākā problēma pašlaik ir tāda, kad, ka Amerika ir uzaudzējusi savas jaudas, Un to mēs redzam, ka Amerikā šitie industrijas mobilizācijas sistēma strādā ļoti veiksmīgi, joprojām kā tā bija arī kopš augstā pasaules kara, nu, kad prezidents, Amerikas prezidents var uzdot attiecīgi uzdevumus industrijai. Un jau ražo. Jā. Nu, Eiropā, diemžēl, mēs redzam, ka nu, mēs esam turpat, kur bijām arī 22. Gadā februārī nekas jau nav īpaši mainījies. Tagad kaut kas sāk pamazām, bet nu, tā, tas karš jau karu var vinēt tikai ar industriālo bāzi, jo tajā brīdī, kad nebūs lādiņu, nu, mēs varam sapirkt, cik grib lielas, labas iekārtas un ieroču sistēmas, bet ja nav lādiņi, tur arī beigsim. Kādēļ tad Somi spēja saglabāt šo industriju, jo nu, viņi rūpējās par savu piegāžu drošību. Protams, kad ir iespējams vienā brīdī, ja un mēs, protams, gaidam to, kad draudi varētu pazust, bet nu, es nedomāju, ka tuvāko 10 gadu laikā tie pazudīs, bet nu, tādēļ jau arī lielākā daļā šie te investīcijas valstu ir valdības investīcijas, jo tu investē faktiski savā drošībā. Nu, tāpat kā tu jau arī, ja mēs šādi runājam, tad nu, arī bruņoto spēku eksistence, tad jau arī Nu, mēs nevaram pateikt, ka mēs pilnībā varam atmaksāt, vai arī nu, tas pats arī par apdrošināšanas polisi. Nu, vai apdrošināšanas polisi mums atmaksājas? Mm. Bet mēs viņu pārkājam. Dažreiz atmaksājas, dažreiz neatmaksājas, nu, bet labāk, ka viņi ir, nekā viņas nav. Jā, līdzīgi nu, ar šiem tieroķiem. Jā, nu tieši tā, tādēļ, nu es vairāk, es saprotu bažas, bet nu es vairāk uztrauktu šajā brīdī par to, kad nebūs munīcijas faktiski un Eiropa nav spējīga piegādāt. Nu mēs redzam arī, teiksim, tādas piemēras, kad Eiropas ražotājiem ir bijuši tāds par 155 milimetru rūpnīca Dienvidāfrikā, jo, protams, tur ir lētāk un atmaksājas labāk. Bet atved nu tu? Nē, bet Dienvidāfrikas valdība ir aizliegusi eksportu uz Ukrainu. Un kopumā, nu, ar to mums jārēģinās, ka visas valstis mēs varam pirkt no visurienes, un es saprotu, ka pirkt ir izdevīgāk, jo tas ir starpnieks, kurš parasti dabū 20-30% vieglu naudu, un iepretim tam ražotājs dabū 10-12% peļņa. No tā, un tev ir jārūpējis pa visu ražošu procesu un visiem darbiniekiem, un tas ir sarežģīti. Protams, ka vieglāk ir atvest un būt starpniekam, bet nu, arī, es domāju, nu, tas jautājums tāds par savu valsts ekonomiku, nu, jebkura rūpnīca rada darba vietas, un nu, mēs varam pumpēt ārā visu naudu, bet nu, tādā veidā mēs valsts ekonomiku arī neattīstīsim. Par ieročiem ir arī mūsu nākamais stāsts, mūsu spēja attīstības, skatāmies video. 2023. Gads ir nesis būtisku uzrāvienu Latvijas aizsardzības spēju attīstībai. Latvija un Vācija parakstīja līgumu par vidējās darbības rādījusu pretgaisa aizsardzības sistēmu IRIS-T iegādi. Decembra sākumā parakstīts līgums par ASV un Norvēģijas ražoto krasta aizsardzības raķešu NSM iegādi. Savukārt īsi pirms Ziemassvētkiem ilgi gaidītais līgums par HIMARS sistēmu pirkšanu. Izaugsmi stimulēs arī nākamā gada budžets, kurā aizsardzībai atvēlēts vairāk nekā 1 miljards eiro. Ja mēs tā noskatāmies video, tad tas pēdējais šis te pirkums HIMARS sistēmas, nu, un paskatāmies, ko mēs klāt viņām pērkam, tad nu, mēs būtībā iegūstam pirmo reizi Nacionālo bruņoto spēku vēsturē tādu lietu, kā faktiski taktiskās balistiskās raķetes, vai ne? Kā tas mainīs, un to arī iegūs mūsu kaimiņi,
Kāds, principā, te to spēku balansu varētu mainīt? Ne, nu, es domāju, kopumā visas trīs jaunās spējas kvalitatīvi maina bruņoto spēku spējas, un kopumā arī maina, tad, es domāju, to operacionālo spēju, ko NBS var izdarīt konflikta gadījumā. Tad, nu, ja mēs pirms tam runājam, un tas, man liekas, nu, visvieglāk ir salīdzināt šo te, ka Krievija līdz šim spēja nodrošināt AD, if anti-access arī denial. Lieguma zonas būtībā, to, kur viņi nosacis par saviem pretgaisu pretkuģi ieročiem. Daudz valodā runājot faktiski ar savām izvērstām pretgaisa sistēmām un pretkuģu sistēmu nodrošināt burbulī, kurā nu, neviens grūtāk, iekšā netiek. Jā, kura, nu, neteiksim, ka neviens, bet nu, ir grūti iekļūt, jo būs grūti ielidot, jo tevi var notriekt tāpat arī ar kuģiem. Tad nu, šajā gadījumā es teiktu, mēs ar šīm visām trīs spējām mēs spējam pāraut šo burbuli un faktiski mēs radam savu burbuli. Un draudz arī Krievijai, tā pašai Pleskovē, no kurā ir šī 76. gaisa desanta divīzija, kas būtībā jau mūs tev draud. Tur vairs nebaidīs tā kā kādreiz 90. Ka, ja jūs nedarīsiet tā kā mums vajag, mums jau tā propeller griežas. Nē, tieši tā, un, jo es domāju arī, nu, ja mēs tad esam pateikuši, ka mēs gribam aizsargāt valsti no pirmā centimetra, kas arī ierakstīts valsts aizsardzības koncepcijā, un tādēļ mums vajadzīga noteiktināt robeža, nu, tad mums arī jāsaprot, kad nu, būs vienā brīdī, tajā brīdī, kad mums uzbruks, mums būs jāpieņem lēmums attiecīgi arī uzbrukt mērķiem, ja pienaidniekam arī tā, lai neielaistu to ienaidnieku mūsu teritorijā. Tādēļ nu, visas šīs spējas ir, es teiktu, kritiskas, un protams, tās būs nu, pacels pilnīgi jaunā kvalitātē bruņotos spēkus. Atgriežoties pie mūsu iepriekšējā jautājuma, cik lielā mērā varbūt šis te, no šīm te spējām, principā šīs pašas raķetes, vai ir arī kaut kāda doma, kaut kādas mēs komponentes daļai, komponentu ražošana daļai atvilkt šeit uz Latviju un sākt pašiem varbūt kaut ko šeit ražot tādu, ko mēs varam tad arī tajos haimāros lādēt iekšā vai pretgaisa vai pretkuģu. Sistēmas. Nu, IRST attiecīgi sistēmas iegādes līgumā ir paredzēts, kad attiecīgi komersants tuvākā laikā iesniedz šo te piedāvājumu un viena no iespējām, ko es saprotu, komersants arī skatās, ir raķešu apgrēda rūpnīca vai attiecīgi kaut kādas kapacitātes, kas saistītas tieši ar šīm te raķetēm. Tā kā, nu, to mēs gaidīsim, bet nu, šis ir bijis, protams, vienmēr ļoti stingrs mūsu uzstāvums, kā ir nepieciešama vietējā industrijas iesaiste. Un, bet, protams, jārēķinās, ka nu, jo komplicētāk sistēma, jo grūtāk notiek šī te tehnoloģija pārnese. Haimars un NSM raķešu gadījumā tur arī ir šīta līdzīgā prasība? Nē, jo tas ir faktiski ar Amerikas līdzfinansējumu. Un, tur tikai no amerikāņiem. Jā. Ja mēs tā skatāmies, tad nu, šogad, uz nākamo gadu, mums ir arī pieņemts budžets, kas beidzot iet pār miljardam. Un ir šī te uzstādījums, ka mēs arī tuvākos gadus audzēsim šo budžetu līdz 3%. Kādas būtu tās nākamās jaunās spējas, ko jūs redzētu, kas mums ir vēl vajadzīgs? Nu, es zinu, ka sauzemes spēku mehanizētā brigāde jau ilgu laiku runā par nepieciešamības kājnieku kaujas mašīnā. Varbūt vēl kaut kas cits. Ne, nu, es varu apbēdināt, diemžēl, jo arī ar visiem 3% līdz 32-35 gadam faktiski jā, tikai vienīgais, kas ir budžetā ir paredzēts un kam pietiek finansējumi, tās ir kājnieku kaujas mašīnas. Un attiecīgi tas, kas ir, vēl jāanalizē, kādā veidā mēs finansēsim robežas, nocietināšanu un, protams, arī 31 000 karavīri NB struktūrā arī maksā.
Viņi ir jābaro, jāmāc, jāapģērbi un jābaro. Tieši tā, tādēļ es domāju, mums varbūt tagad ir vairāk jākoncentrējas uz apgādes spējām un es saprotu, ka visiem patīk. Gribas jau tos gadžetus, vai ne? Visiem patīk, es sauc to, kas iet parādē, ja, un, bet nu, jāsaprot, ka tās smalkās spējas un vispārējais ieroču sistēmas, tam ir aizmugurē ļoti liels apgādes elementi un, un tie ir jānodrošina. Un man liekas, ka mums būtu jākoncentrējas vairāk uz šiem te tieši neredzamajām spējām, kuras ir kritiskas priekš bruņoto spēku kaujas gatavības. Apgādes spējas, tas arī noteikti prasa personāla resursus un mūsuprāt faktiski svarīgākais notikums, kas bija aizvadītajā nu, šajā tie gadā, ko mēs drīz tā teikt pavadīsim, ir Valsts aizsardzības dienas ieviešana un skatāmies video. Šā gada pavasarī Saeima apstiprināja un spēkā stājās likums par Valsts aizsardzības dienestu, atjaunojot obligātās iesaukšanas praksi. Pirmajam iesaukumam brīvprātīgi pieteicās 448 pilsoņi, no kuriem par derīgiem tika atzīta vairāk nekā puse. Šā gada 1. Jūlijā dienestu sauzums spēku mehanizētajā kainieku brigādē sāka aptuveni 250 karavīru. Otrajā iesaukumā uz 120 vietām pieteicās 224 kandidāti, no kuriem atlasītie savu dienestu uzsāks nākamā gada janvārī. Savukārt decembrī noslēdzās trešais valsts aizsardzības dienas iesaukums. Lai gan uz izsludinātajām 480 vietām pieteicās 515 pilsoņi, ir skaidrs, ka lielā atbiruma dēļ nākamā gada sākumā būs nepieciešams rīkot atlasi pēc nejaušības principa, obligātā kārtā iesaucot dienestā iztrūkstošos jauniešus. Valsts aizsardzības dienests, jāsaka tā diezgan, manuprāt, veiksmīgi, pirmie trīs iesaukumi, jā, trešajā tur dabūsim, acīm redzot, gribot, negribot, piesaukt klāt ar šo te izvēli pēc nejaušības principā cilvēkus, bet, nu, ir skaidrs, ka ik gadu šiem skaitļi kāps, un ir skaidrs, ka, nu, tik daudz to brīvprātīgi un noteikti jau nebūs, un, Nu, visticamākais, ka nāksies domāt, kādā veidā mēs šos trūkstošos kompensējumu, vai sabiedrībā neizraisīsies kaut kāda pretreakcija, ņemot to, vērā to, ka nu, daudzi tiks iesaukti? Nu, es domāju, ka vissvarīgākais būs tas, kādā veidā mēs spēsim to pirmos, iespējams, divus, trīs iesaukumus tie, kas iesaukti obligātā kārtā novadīt un attiecīgi kādas būs atsauksmes no šiem, no šiem jauniešiem. Nē, bez gadījumā es saprotu, tur ir uzdevums darīt visu tā, lai būtu jo, gan rezultāts armijai, gan arī cilvēki būtu tieši tā, un ja šīs atsauksmes ir labas, es teiktu, ka mēs vienā brīdī, nu, vismaz es cerētu, ka mēs vienā brīdī varētu nonākt līdz situācijai, kad mēs vairāk neapspriežam šādas jautājumas, un kad tā ir vienkārši norma, kad nu, kā, pabeidz, nu, vidusskolu. Pabeidz vidusskolu un ej dienēt, un kad nav vairāk šīs ažiotāžas. Protams, risks ir tāds, kad kaut kādā veidā kaut kas aiziet greizi, un protams, tādēļ ir būtiski sekot līdzi un skatīties, lai nekādā veidā netiek, teiksim, nekas teiksim, nodarīts vai nu, es joprojām nu, zinot arī esot pats zemesardzē un domāju kā tu pats arī zini kad nu, bruņotie spēki instruktori vispār ir pilnīgi citā kvalitātē tādēļ es domāju vairāk izaicinājumi varētu būt no tā kad jaunieši nāk no dažādiem sociālajiem slāņiem no dažādām skolām un kādā veidā iekšēji sadzīvo tas varētu būt, teiksim, tāds iespējams lielākais izaicinājums. Bet, ja mēs skatāmies uz šo te karavīru sagatavotību un to kvalitāti, ir jau faktiski šis te pirmais valsts aizsardzības dienas, kas nu, nākamā gada vasarā beidzot šo stafetu nodos nākamajiem. Kā ir šo karavīru vispār sagatavotību un viņu tādu deksmi un
kaut kā, vismaz man, cik es ar viņiem esmu ticies, liekas, ka tur pagaidām ir pat labāk nekā viss kārtība. Nē, es domāju, ka mēs patiesībā nenovērtējam jauniešu spējas. Man liekas, daudzi joprojām skatās uz tādu padomju modeli. Arī mūsu pusē to padomju modeli, kad tev atnāk, faktiski, tie, kuri, kuri nav spējuši izvairīties. Liekas, nav tikuši augstskolā vai rodinē, tad visi aiziet uz armiju. Un tādēļ, man liekas, ir būtiski, kad mēs turpinām, un paldies Saimai, kad faktiski pieņemot likumu, ir ļoti, noteikti ļoti mazi izņēmumi tiem, kas attiecīgi netiek pakļauti iesaukumam. Jo esmu diskutējis ar kolēģiem Igaunijā un Lietuvā, un Igaunija jau pirms vairākiem gadiem arī ir atteikusies no ierobežojumiem, un attiecīgi visi studējošiem ir jādien. Nav izņēmu, un Lietuva savukārt nē. Un tad tā viņi parāda, abi piemēri parāda to starpību, kad, ja tev nedien visi, faktiski tu nevari sagaidīt, ka tas dienas ir pilnīgi kvalitatīvs. Tādēļ es teiktu, ka mums ir visas iespējas to padarīt par kvalitatīvu. Arī man liekas, mēs bīžiem pārspīlējam ar to, jo īpaši komentāros skatoties publikā. Piedodiet, tā individuālā sagatavotība kainiekam, nav viņa nekāda vajadzīga. Kas ir būtisks, ir komandējušais sastāvs, instruktori un specialitātes. Beigās mūs ar te kā ložmetējus, ja komandieris būs spējīgs nolikt pareizā leņķī. Mēs savu darbu izdarīsim. Savu darbu izdarīsim, un tādēļ mēs neesam 11 mēnešus gājuši. Es domāju, tas lielākais izaicinājums pašlaik būtu, kādā veidā piesaistīt šos valsts aizsardzības dienesta karavīrus jau specialitātēs un sarežģītākās spējās, un tas būtu artilērija, droni, kibervienības, jo, manuprāt, šeit ir ļoti liels potenciāls, un tas būtu ļoti slikti, ja mēs neredzētu šo potenciālu jauniešos un joprojām stāstītu, ka tikai profesionālas dienests var darīt kaut kādas lietas. Manuprāt, tā tas nav, jo jauniešus var atlasīt, un jaunieši ir spējīgi. Man dēls pašlaik dronu pulciņā, es baidos, ka spējas pārspēt dronu lidošanā dažu labu profesionālu dienesta karavīru. Tādēļ viss ir jautājums par to, kā atlasīt pareizi, un kā viņiem likt justies novērtētiem, ka viņi ir vajadzīgi. Ja mēs sāksim ar šādu attieksmi, ka jūs tikai derīgi esat skriešanā pa mežu, vēl labākajā gadījumā iedosim panest Kālu Gustavu, lai jūs dzīvi saldi neliekas. Jā, un varat izbaudīt 11 kilogramus papildus. Tad, diemžēl, tas tā nestrādās. Mums ir, manuprāt, ir jābūt atvērtiem un attiecīgi jāmēģina jauniešus iesaistīt un novērtēt. Kāda ir mūsu ambīcija uz nākamo gadu? Nākamajā gadā tātad mēs ņemām šajā lielajā iesaukumā 480 cilvēku. Mums jau būs arī vēl viens iesaukums. Sanāk, bo ir 600 ir kopā, 120, es pareizi atceros, tad ir janvārī, un tad 480 ir jūlijā. Un tad, es domāju, tas būs, un šis būs tas tāds pārbaudes brīdis jūlijā ar šo te obligāto iesaukumu, jo viens ir, protams, atlase, kā viņi ieradīsies, kā viņi izies medicīnu, un pēc tam, protams, dienests pats.
Un tā mūsu ambīcija jau tālāk jau ir uz vairākiem tūkstošiem gadā. Tā ambīcija aug pakāpeniski, bet... Līdz ar infrastruktūru piemetīsim. Līdz ar protams, ka nav tā, ka tas var notikt proporcionāli, jo infrastruktūra ir, jo infrastruktūra ir aug tā, ka nu, no sākuma nav nekā, un tad pēdējā, trešā, ceturtā gadā ir kaut kas notiek. Bet attiecīgi nākamos divos gados tas pieaugs maz, proporcionāli maz, bet tad jau 4. 5. Gadā jau tas uzlec jau virs 2000 un pēc tam sasniedz arī 4000. Beidzamais jautājums, ko es tev noteikti nevaru nepaprasīt. Visi zinām, ka būtībā ir noslēdzies tavs darbs šeit aizsardzības ministrijā. Pirmais jautājums noteikti interesē daudz, kāpēc, un tad otrs varbūt nu, kādam sajūtām, principā, dodies prom. Nu, es domāju, ka nu, kā mēs jau dzīvojam demokrātiskā valstī. Un, neviens vien nav pielālās. Tieši tā. Un es vienmēr esmu sev vienmēr atgādinājis, ka es nedrīkstu aizsēdēties līdz brīdī, kad es sāku kļūt par teiksim, stagnācijas garantu, nevis attīstības garantu, bet stagnācijas. Ir jau mums tā teikt zilups kreisajā krastā, mēs tāds labs piemērs, ne tur 20, cik tur 5 gadus jau sešu. Tā kā, nu, tādēļ es domāju, ka nu, tie astoņi, faktiski astoņi pusgadi ir bijuši, manuprāt, pietiekami piesātināti, un es domāju, ka nu, reti kurais apzinās, ko tas nozīmē būt par valsts sekretāru, kad nu, sākās viss, kad es pārņēmu, budžets bija 300 miljoni, un tagad būs gandrīz vai par miljardu vairāk, bet nu, tas prasa tomēr lielus nervus, un un es negribētu, teiksim, nekļūt par teiksim, stagnātu garantu un arī negribu sabojāt savu veselību. Tā kā, nu, es domāju, tas ir normāli, kad neviens nav pielaulāts pie sava amata un ka notiek pārmaiņas, jo pārmaiņas vienmēr notiek uz labu. Bet tas bija tavs lēmums? Jā, tad, protams, tas bija mans lēmums. Kas būs pirmais darbs, kad aizies mājās, ko tu darīsi tajā dienā, ka tev nebūs varbūt jānāk 8.15 uz ministriju? Nē, nu, es tiešām labprāt atpūstos pāris mēnešus, jo atzīšos visas pēdējais gads nav bijis vieglas un gan, teiksim, visi tie jautājumi, tu pats jau visu to noskaitīji, kas ir izdarīts, un arī, es domāju, skaidrs, ka tā interese par aizsardzības resoru pieaugot finansējumam arī pieaug un dažādi interesē. Tādēļ, arī neveseli. Jā, nu tādēļ, manuprāt, ir vairāk kā skaidrs, ka nu, pēdējā gada laikā, kā saka, es nebiju tas, kuru ļoti skaidri iezīmējās, ka daudzi gribētu manu aiziešanu un tādēļ, nu, domāju, ka es atstāju amatu ar padarīta darba sajūtu. Protams, es vēl, iespējams, jau daudzas lietas varētu paveikt, bet es domāju, ka kopumā man ir prieks par tiem darbiniekiem, kas ir strādājuši ar manīm un kas arī ar bruņotiem spēkiem, ar bataljonu brigāžu komandieriem. Un, nu, es tiešām gribu visiem pateikties par padarīto, jo man nav kauns par to, ko es esmu panācis šajā amatā, bet tas ir atkal bijis tikai pateicoties tam, ka mēs esam bijuši komanda, ka man bijuši labi darbinieki, un es varu noteikti pateikt, ka valsts
Tas, ko mēs esam izdarījuši, ir stiprinājis valsts aizsardzību un Latvijas drošību. Un tas jau bija mans mērķis. Mēs vairs neesam tādi, kādi mēs bijām. 8,5 gadus atpakaļ, un mēs tagad arī, ja kāds nāks, tad varam kārtīgi iedot pa zobiem. Jā, jā. Cerēsim katrā ziņā, ka tas nebūs jādara savukārt saviem ukraiņu draugiem. Mēs tiešām novēlam to, lai 2024. Gads būtu tas gads, kad mēs ar Jāni varētu... Jānis, es nezinu, varbūt būs atradis kādu citu darbu šo laiku vai ne, vai vienkārši sarunāsim kaut kādu kopīgu atvaļinājumu un aizbraukt uz tādu brīnišķīgu vietu kā Krīma, Ukrainas Krīma, un noskatīties tur Sevastopolē skaistu Ukrainas bruņoto spēku uzvaras dienas parādu, bet lai mēs to visu sasniegtu, tad ir vairākas lietas. Pirmais, tad būt gataviem pašiem, stiprināt savu aizsardzību, Otrs, turpināt atbalstīt mūsu ukraiņu brāļus un māsas, jo mēs zinām, ka jākara nogurums ir arī mums. Un tad tas trešais ir beidzot arī ķerties pie darbiem. Un, nu, ja jūs tiešām nezinu, nevarat tajā zemesardzē iestāties, tas nekas nav grūts mums. Mēs ar Jāni ap divi to varam droši apgalvot. 51. Gadā vēl varu iziet bereša maršu. Nu re, tā kā droši pievienojieties, un ja to pat nevarat, nu tad vismaz to lāpstu ieduriet zemē un sāciet tos ierakumus rēkt. Jānis Garisons, aizsardzības ministrijas valsts sekretārs, ar viņu mēs atskatījāmies uz aizvadītā gada notikumiem. Liels jums paldies, ka skatījāties, sekojiet Sarks LV, mūsu sociālajos tīklos, visu labu!